Pirmās divas reizes, kad mēs tikāmies, bija tādas ļoti brīvas gaisotnes. Šoreiz nebūs saspiestas gaisotnes. Tas nav tas, ko es domāju, bet šoreiz būs nedaudz koncepts visam pielikt klāt. Koncepts ir tāds, ka sākumā spēlēs daži cilvēki, un viņas laik mainīsies. Respektīvi, katram ir viens instruments un spēlē trīs instrumentu reizē. Pēc tam būs iespēja arī, protams, spēlēties vairāk instrumentiem, kopā varēs visi spēlēt visi tie, kas gribēs. Tā ir Āfrika, tur dažādas vietas, bet kaut kāds, nevis pat augsts, kur ir tā islāmiskā Āfrika, bet višķīt zemāk. Un tad viņš ir kaut kāds ar ķirbītis, nav tas gals kauts, bet ir gals. Sniegas jau vārt kauts. Viņas sauc arī par rīkšķu klavierītēm, tas man tā patīk, jo viņas rīkšķiem spēlē. Vēl ir interesants elements, ka viņiem ir klāt tāda grabuļa, un tas ir nevis tā, ka lai skanētu tā kā šitais te... Viņiem, teiksim, nu, pēc viņa estētikas tas ir skaisti, ja visu laiku kaut kas tā grab līdzi, ka tas ir nevis traucējoši, bet tu tieši tā noskani, ka tu ir. Un, nu jā, šis ir vargāns, krio vargāns, Fomenkovs ir viņu izstrādātais. Piemēram, šitie divi ir tatāri, viņus tatāri sauc par kubiļiem. Viņiem ir kā tā savādāka forma, tur nezinu, materiāls savādāks. Tad šitie ir tie ungāri, ungārs viņus sauc par dorombiem. Tie lielie, viņiem zemāks. Nē, nu, Ungāri neizmāc. Nē, Ungāri ir šitās. Jā, ir viens meistars Ungāris, Ziligalis vai kā viņa? Silāķis. Silāķis, jā, Silāķis. Jā. Kurš, nu, viņam ir, man liekas, kaut kādu 60 dažādu modeļu. Tu pamēni kaut ko mazliet jauns modelis, un tad visādas iespējas. Tad šis ir vācu mauļtrommeļs, bet es man nav izvinu, vācu nemāk. Bet tas arī ir tāds... Nu, skaidrs, ka tas varbūt nav gluži vācu tautas instruments, bet viņš vienāks tur šim ar kaut kādos tur tautas teigāšanas laikos Vācijā. Palīdzis, un tas šis ir hakasīs, tā kā. Tas varbūt varēja būt tāds vairāk hakasīs Temirho Mus, viņš tā kā saucās. Un tad šis varēja būt tāds tuvāks tās autentiskiem, kas ir Jakutija, Jakutijas Homusi, kas ir tā kā skaidās tie īstie, kas arī kā maksā par brendu, piemēram, viņi maksā reiz trīs ir dārgāk, Un kā viņi savā starpā pēc toņiem atšķirās pēc skaņām, pēc spēles tehnikas? Nu, cik es sapratu, īsmā, tad daudz meistari, nezinām, savus tos vargāns tā nenoskaņo pēc kādu toni. Piemēram, tie ungāri gan var būt konkrētā toni motīt, var pat pasūtīt, lai viņš tur speciāli viņu notjūnēt. Un to skaņu var mainīt to svina bumiņu galā smagāk un vieglāk, bet citur kaut kur piempieliek, kad to toni mainīt. Bet, cik es esmu lasījis, tad lielākā daļa tā vienkārši nūstēs tā pēc skaņas, kas viņam patīk, un tad trāp notīja, netrāp. Un ir diezgan liela tā variācijas, tad vienu meistaru vienu modelu, un tad tu stāv, piemēram, 100, un tad tie visi 100 gan izvēja vienīgluži kāds atšķirīgs pēc skaņas, bet tad diezgan tāds ir, varbūt, nianses. Tāpēc tādā ziņā pa pasu sūtīt, tad būtu nav tik labi, jo tu nevar tā izmēģināt, kurš varbūt tevi labāk patīk. Es esmu dzirdējis arī, ka viņi ļoti trausli ir, ne? Ir savišķi tās mēlītes viņam. Es jau vienu paspēju salos, jā. Bet tas, jā. Tā viņas jāliek ar čeklos speciālis, ko tās suklārīšanas. Nē, čeklos ir, nu, principā, jā, nu, tur šitam bija rakstīts, kad viņš var izturēt, cik tur bija 10 miljonus kustības tādas vibrācijas. Un tad pēc tam var saplīst. Tu var parēķināt, cik tas ir 10 miljonus, cik gadiem pietiek. Jā, tas jau tā. Nu, kā es lasīju, vargāni, kā teikt, nelūst, viņus salaužu. Jā, es piešu, ka ir gadījumā. Vai nu par stipru tur laižu un tā, tamlīdz, tā ir. Skaidrs, nu, paši. Bet, nu jā, tā skaņa tur Un nav tā, ka jo lielāks, jo skaļāka vai nav kaut kāds tādas saistības lielumam ar skaļumu vai ar toni vai? Nē, svarīgi, tas mēlītes garums un mīkstums, jo garāk un mīkstāk, jo it kā. Tā skaņa tāda zemāka. Un, piemēram, tāds īsāks un cietāks tad ir. Tā. Bet, nu, skaļa šīts ir skaļākais. Kaķis, jūs kā kaķis? Jā, nu tas ir aborigēnu, kā viņu instruments, ko viņi... Jau kādus, jau nezinu, cik tūkstoši gadu atpakaļ, divus, piecus, daudz. Jā, es to ievērojumi. Tas viņi izmeto, nu, rituāli tā var saucamā.
izmanto, kur vien var, aborigēni, kā viņi iegūst viņu. Tas ir eikalipts, tikai un vienīgi termīti izgrauž vidu, jo savādāk cilvēks nevar izgraust kokam tukušu vidu. Vidu nepārzāģējot. Jā, jā, jā. Neizdarot. Viņi pasit un paskatās, jā, ir īstais, viņi nogriež galus. Bišķi patīra, bišķi un apglezno un spēlē. Kas ir svarīgi viņam? Jā, viņam skatās svēts instruments, sīvēts nedrīkst spēlēt viņu. Sādāk netiks ar bērniem, tā viņi biedē parasti, bet tas ir, nu, tas ir. Man liekas, tas ir bija arī vienā pusē, vai ne, no Austrālijas. Vienā pusē varēja, vienā pusē jā, nevarēja, šis joks bija arī. Tu tā, ka pilnīgi ļoti sadusmojās, ja kādas publiska persona spēlē. Kā, piemēram, tā kā aktrise. Nicole Kidman. Jā, jā, jā. Jā, tas joks atzāk. Jā, pamēģināja to publiski nospēlēt, visi bija ļoti dusmīgi. Kas tur vēl ir? Nu, viņš ir smags, izturīgs. Skaņi viņam veidojās. Sitot pa galvu. Sitot pa galvu. Viņi ļoti labi. Pareizi. Pareizi spēlējot lūpas, rezinējot. Nu, tādā veidā. Nekas vairs cits nav jādara. Jā, jā. Tikai jāpūt. Jā, jā. Tie, kas var to izdarīt. Bet visi var to izdarīt. Ja gribēsiet, droši mēģiniet un kas tur vēl ir? Interesanti, viņiem var tev viņš papildināt. Droši nevar tev jāpildināt. Baigi interesanti tas, ka viņiem viens gals dažreiz ir vairāk papildināts un dažreiz mazāk papildināts. Un tas, jo viņš ir platāks, to sauc par zvanu daļu, zvans. Jo viņš ir platāks, jo instruments skan skaļāk. Nu, teorētiski. Otrā galā savukārt tur, kur liek multiklā, tur ir... Bišu vaska iemutis, kas ir no bišu vaska taisīts. Un tas ir tāpēc tā, ka vajag kaut kādu mīkstu vietu, kur saskārt lūpas, jo pie cietas virsmas lūpas jūtīsies, pirmkārt, neatvaras saskārties, un otrkārt arī nebūs pilnīgi hermētiska saskara ar to trubu, jo tur nedrīkst liekais gaiss iet caur kaut kur pa vidu. Tā skaļa neskanēs tik precīzi un labi. Kas viņiem vēl tāds? Nu jā, viņiem arī atšķirās tie augstumi dažādi. Jā, ir tonis viens. Jā. Pamatons. Vēl ir to cirkulāru elpošanu. Jā, jā. Tas, ka viņiem ir jāmāk, jāpanāk tā, lai viņš to instrumentu var spēlēt nepārtraukti. Pūst viņu kaut kādas vismaz 40 minūtes nepārtraucot vispār. Tas kā fiziski nav iespējams. Jo meditīvajā mūzikā vajag ilgstoši visu laiku spēlēt. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.